Un šodien arī prezentēta jaunā Latvijas ceļu melno punktu karte. Tajā bīstamo vietu it kā ir mazāk nekā iepriekš, taču bojāgājušo skaits šā gada pirmajos mēnešos ir lielāks nekā pērn tajā pašā laikā. Kā tā? To skaidroja Dāvids Freidenfelds. Melno punktu karti veido vairāku gadu statistika. Iepriekšējā karte atspoguļoja datus no 2017. Līdz 2019. Gadam. Kartē bija 48 melnie punkti. Jaunajā kartē melno punktu mazāk – 37. Tas varētu liecināt, ka mūsu ceļi paliek drošāki. Tomēr bojāgājušo ir daudz. Šogad no 1. Janvāra līdz 16. Aprīlim miruši 32 cilvēki. Pērn šajā pašā periodā vien 25. Starpība ir. Latvijas valsts ceļu rīkotajā diskusijā izskan viedokļi, ka pērn aktīvi izplatījās Covid un satiksme bija mazāk intensīva. Bet ne visi dalībnieki tam piekrīt, uzsverot, ka tie ir tikai minējumi. Minējumi ir arī par to, kāpēc mums ir vissliktākā statistika Baltijā. Viņi par normu jau sāk uzskatīt to, ka mazliet drīkst pārkāpt. Liela daļa ir par izpratni un izpratni par drošu dalību ceļu satiksmē un par ceļu satiksmes veidošanu. Daudzi braucam neievērājot gandrīz neko. Un kā tad risināt? Arī tur piedāvātie varianti vairāki. Galvenokārt uzsvars uz bargākiem sodiem. Par piemēru atkal minot kaimiņu valstis. Abās valstīs soda par ātrumu no pirmā kilometra. Un tas, principā, mēs esam Eiropā vienīgie, kuriem šis te piedošanas limits ir 10 km stundā. Tikko uzliks vidējo ātrumu kontroli, tā skaidrs, ka vienreiz samaksās, otrreiz samaksās, trešo reizi vairs nemaksās. Tomēr visplašākās diskusijas izvērtās par to, kā tiek veidota Latvijas statistika. Vai tiešām zinām, kas izraisīja negadījumu? Vai pie vainas ātrums, iemikšana vai kas cits? Nedod Dievs, tā notiek. Divas avārijas, kurās ir 10 bojāgājuši, jau mēs esam Eiropai priekšgalē ar statistiku. Tā ir tas statistikas jautājums. Mēs nezinām, kāpēc mūsu cilvēkiem, kāpēc mums tāda statistika ir. Mums ir daudz pieņēmumi. Rekur izskanēja, viens pieņēmums pārsniedz ātrumu, vēl kāds tie ir pieņēmumi. Izskan versijas, kā varētu plašāk analizēt negadījumus, lai saprastu tā cēloņus, nevis kurš avārijā bija vainīgs. Bet vairākums piekrīt, ka melnie punkti varētu kļūt gaišāki, kad beidzot to posmos sāks darboties vidējā ātruma radari. Pirmie radari varētu sākt darboties jau šogad. Dāvids Frenerfelds, Latvijas televīzija.